Par Kurmales volejbola stadionu un laukumiem Ventspilī uzaicināti mums ir Kurmales volejbola kluba bloks Valdes priekšstādātājs Sopakungs, jā? Prieks redzēt. Tā. Nu, mēs jau te daudz četri laukumi nodoti un stadionu projekts ir kā gatavs un jāsāk realizēt un gribējās dzirdēt jūsu Piezīmes pirmkārt par stadionu. Jā. Es jūs lūdzu pastīties to projektu no tāda praktiskā acīm. Jā. Tā kā jums tagad vārds, jo mēs šobrīd varam vēl kaut ko pielikt klāt un kaut ko noņemt nos, ka būs uzbūvēs tā jau grūtāk. Lūdzu. Šie ir esošie laukumi šeit. Jā. Jā. Tā, tad mūsu redzējumā es pieaicināju arī Ilmāru Ventsbergu, kurš ir ilgadējis volejbola speciālists pilsētā, un Andreju Černūko, klasiskā volejbola, teiksim tā, komandas vadītāja. Un mūsu tas redzējums ir pirmkārt, kas būtu nepieciešams, šeit atrodas pēc projekta laukuma laistīšanai. Mēs nevaram uzlikt to jauno projektu, ja jūs pēc vecā stāstīsiet. Šitas ir jaunais. Es domāju, ka divi. Jā, šeit ir viens, otrs blakus un šeit arī ir divi. Tātad šeit ir laukuma laistīšanai paredzētais ūdens krāns, ar ko karstajā laikā var laistīt laukumu. Mūsu piedāvājums būtu šeit blakus izvietot vasaras dušu, kur spēlētājiem pēc tam ejot uz autostāvvietu, tieši blakus būtu ļoti ērti, lai varētu nomazgāties. Un līdz ar to būtu ļoti jauki, ja tur būtu arī tāda pārģērbšanās kabīnīte, kur arī bērni ikdienā, kas nāk no pilsētas, kur varētu, teiksim, uzvilkt savu tautkostīm vai spēļu kaut kas krēt. Kādas divas vismaz tā kur laimē? Jā, vien. Tā kā pludmalē jau mums ir, teiksim, zēniem, meitenēm. Tas, kas attiecās, mēs jau ar Māru pārunājām, ka tas, teiksim, būtu pats vienkāršākais. Otra lieta, šogad strādājot, saskārāmies ar tādu lietu, kad aizējām uz treniņu, arī dienas video un pēkšņi ir viens mākons un 5 minūtes līst stipras lietas, kurš mūsu tā sportsveida specifika netraucē galīgi trenēties un spēlēt, bet ir problēma ar šīm līdzpaņemtajām mantām, mugursomām, apaviem, tāpat neizmantotās bumbas, kur, teiksim, ir slapš un atrast kādu vietu, varbūt tādai nelielai, tā kā autobusu pietur tipu nojumītēji. Ja ir tāda iespēja, būtu ļoti labi. Cik cilvēkiem pie šī te varianta? Pie šī te varianta, kur 20 cilvēkiem ātri paslēpties. 20, jūs varat pamatot to skaitu, 20, mēs uzbūvēsim 20, pēc tam neiznāk, ka vajadzēja 40, ar ne? Es to redzu tikai pēc savas tās treniņa grupas. Mums ir divas grupas, kurš trenējās atšķirīgos laikos, viena pēc otru, un tur vidēji mums ir 22, 23, 20 bērni. Nu, 20 būtu minimums, tad iznāk, jā? Jā. Un tāpat arī karstajā laikā, tad, kad ir lielā sauna, pa staplaikiem, kur apsēsties iedzert ūdeni un tāds drusciņ kāda ēna. Jo šogad, teiksim, tur sportojot, mēs ar to saskārām. Jā, labi. Un nākošā lieta ir, kad vēlme būtu arī šiem laukumiem ikdienā tāda veida tribīnas, kāds mums bija uz atklāšanu pasākumiem. Šeit maliņā varētu uzlikt viņas, nevajag daudz. Pravita? Šeit. Es ne. Paņemiet to rādāmu koku. Jā. Šī vietā te ir brīvā zona, 3 metri, 5 pat, un šeit ir līdz tiem saucamajiem brikšņiem vēl smiltīgs.
Un tās tribīnes mums viena sekcija bija 6x4. Tas nozīmē 24 vietas šeit un šeit. Arī ikdienas izmantošanai, tad, kad notiek trīs bumbu spēles vietējos čempionātus, mēs, kad taisīsim tāpat tās bērnu turnīrs, kad taisām atnāk mammas, tēti, opapi, māsas un lai ir... Nu, ar cik jūs domājat, cik varētu būt tādi turnīri? Ļoti pēc iespējas. Es redzu ar ģimenēm tos pašus bērns aicināt tāds 3x3, kur spēlējam. Un no manas puses es domāju, ka mēnesī divi noteikti. Mm-hmm. Mēnesī divi un tas būtu 6 mēneši, 7, 8. Jā. 6. Tā kā šo, ja ir nākotnē, tā kā šī vasara brīnišķīgi. Mēs ar bērniem pirmais treniņš laukā mums bija 28. aprīlis. Labi, jā. Vēl kas tribīnes? Divās vietās. Jā, un viņas ir mobils tribīnes. Tad, kad ir lielie mači Latvijas, tad, kad šeit ir izlikts jau lielās tribīnes, tad mēs vienkārši viņas... Trietā paņemam aiznesam un noliek vienam laukumam, nu, teiksim, tādiem pakārtotajiem kortiem vien te, vien šeit arī, kur, nu, lielo sacensību laikā. Mm-hmm. Tā, vēl kas? Nākošais par inventāru novietojumu, tā kā doma ir par moduļu mājiņu vai kur turēt. Lai nav jāvadā tāpat reklāt. Nu, jūs varat noformulēt, kam tur jābūt iekšā. Nu, kas jums jāievieto. Un līdz ar to jūs varat pamatot to kubatūru, lai var saprast, kas tas tāds ir. Kur vajag būt vēdināšanai, nevajag būt vēdināšanai, siltumam jābūt, nav jābūt, nu, nav jābūt. Prasībā. Viņš varētu būt, teiksim... Ja viņš mums baigi hermetis, sapūs viss. Ne? Nu, ziemas laikā, tad, kad tur nekas nenotiks, es domāju, tos pašus tīklus, pareizi priešēdētē, kungs saka, kad tos tīklus jau var nolikt citur, bet tieši tā ikdienā. Jo šogad mums stāvēja akvaparkā, un piemēram, vasarā cilvēki nāk pēc 9, pēc mūsējā bērnu treniņa nāk spēlēt, jā, akvaparks 9 taisās ciet. Tāpat tās skaidrs, nav saule, apaparks nestrādā. Mm-hmm. Nerunājot par maiju un septembrs tagad. Jā, labi. Kas vēl? Viss. Par Lukoilu laukumiem vajadzētu žodziņu uztaisīt. Šito pabeigsim, šito tā. Tātad izveidot vasaras dušu vienu vai divas tādas? Nu, teiksim, ir viens, es esmu redzējis viens tas staps un uz abām. Tas pietiktu? Pietiktu. Lūdzu, kāds domas? Atbalstīt. Labi. Un pārģērbšanās kabīnes divas, ja? Arī. Tur ir vienā pārģērbšanās kabīnē, tā kā mēs te vēnus ilikām, tur ir divi vienlaicīgi ar pārģērbšanās. Jautājums vēl vajag divas. Ja ir viena aprīkojums un divas kabīnes, pietiek tad? Jā, no abām pusēm, jā. Tā kāds pludmalē mums ir. Jā, ok. Tad viena pagaidām, jā? Tālāk, pa tribīnēm. Tās ir tās, ko var parādīt, jā? Tās, kas mums ir, ko mēs bijām izlikuši šādi. Precīzi, kā man ir atklākams pasākumā. Man liekas, ka tas ir tiekam vajadzīgs, jo es arī priedzinājos, teiksim, tam zemākiem tiem laukumiem, tur vispār nav nekā. Bērni tagad atnāk uz treniņu, kur tad viņi noliks tās drēbes, kur viņi piesēties, jo viņi jau vienlaicīgi patiesībā, ja iet kaut kādu izspēli, tur kāds ir atpūkās, un tā, kur tad viņi uz zemes sēdēs. Un arī tiek ap tie vecāki. Kolēģi? Mēs paskatījām uz viestu izveidot. Nav iedūdu, bet tās jānopērk, ja tā kā tas... Budžeta komisija ir jāiet. Pie soliņiem... Nu tā nojumi. Nojumi, ja? Mēs bijām domājuši šeit un šitās labs, bet tad izrādās, ka viņas nebūs, tā laika nav uz pamatiem un viņi būs tikai uz zemiem, tad šeit atkrīt. Nu, tas ģenglānā jāatrod ir, jā, tas būtu, bet svarīgi, bet nu, tomēr ļoti svarīgi, kas tas tāds ir, nu, kas tas ir, tas apjom, tas ir konteiners, vai kas tas ir, vai tā ir, nu,
Es patiem par to nojumu viss tā, tā visproblemātiskāk saskatā, ja vieta runa par to nojumu, par minēju kā minimumu 20 cilvēkiem. Pirmkārt, tā vieta, tur zini, tā, tā stāv... Maz vietas ir. Maz vieta. Nākamais stacionāra būve, tas, kā es atceries, mēs lielo IVN procedūru dabūjām iet. Mēs veselu gadu, un tas patiesībā tas ir. Un tad, tad jautājums, kas tā kāda nojuma, jo zin, kā tur, teiksim, pie mūsu, ja tur ir lietas un vēja, tad mēs zinām, cik efektīvi nojumi, ja viņai nav sāna, teiksim, kaut kā. Savukārt, ja viņai ir sāna, tur, teiksim, saulainā laikā, tur vienkārši izcepsies, vienkārši, kad nebūs tas vēja. Varbūt tu var domāt par, tur iezīmēs ģenplānā, ja, teiksim, tai pasāku laikā, tur ir tās pārvietojumās, un varbūt jādomā par tādām, Nu, viņas ir tāds, nu, pārvietojamās, vienkārši jā, jā. Tāds, un tad var... Jā, tas stacionāri ir pamatiem. Un, un, un tad patiesībā var... Nevarāk šajā stadijā. Tā, kad, tā kā mēs, kad ka mačos faktiski, ka lietas līst, tad var noraukt sānu virsums nolaikās lejā tur, un tas jā. Ir tens vai kas... Pats, ko, tad priešlikums tā, došiem, ka viena, viena nebūs tāda, jā, jo tas ir liels apjoms, jā, tas jau ir, nu, tas ir liels. Bet tās varētu būt kaut kāds pārvietojums, un tad būtu uzdevums atrast tāds, nu. Ja kosmosā vēl lidot, tad šito tā var. Kosmosā ir ļoti labas, ļoti ātras sakantējums izjauca. Kolēģi atbalsta? Jā, atbalsta. Jā, bet kā, kā to tehniski atrisināt, tas vēl ir jādomā. Tā, nākošais, tā, noliktava. Projekti. Nu, arī bez pamatiem viņa jābūt. Jā, drīkst priekšētājs. Kodienas, jā. Bet ir Latvijas novērts, tas ir pārtaistavs jūs kopumā. Nē, drīkstos projekti ietvaros un pasūtīšu. Mēs projekti ietvaros esam pasūtījuši 2x4 metri inventāru, inventāru uzglabāšanas vagonu. Mums ir īšāni šapnēlā. Ar viņi akceptēja to izmēru? Tā, kad mēs runājam ar Ilmāru, savā laikā teiksim tehniskā projekta izstrādes laikā, jā. Akceptēja. Viņš tikai bija paredzēts likt aquapark teritorijā, bet tā kā jau sākums teica, Maijā aquaparks nestrādā, maijā viņa jau spēlē, tad, tad jāmeklē vieta, jāskaņo, kur likt ākus aquaparks. Bez pamatiem. Jā, jā, jā. Tagad tas ir izcināts vieta, jāprot, APN vieta jāprot, nekārši. Tā, un tas ir viss, jā. Un tu izmēri vēlreiz vajag, teiksim? Jā, nu, būs, ja būs, teiksim, nebūs. Jums ir jāsaraksta visi, pa cik ir 4 laukumi, tātad jābūt ir 4 šitie te... Tīkli, viss, kas tur ir, bumbas un... Jā, tas mums ir viss saraksts, visas... Pilns saraksts jums ir, kas jāliek, jā? Jā. Tu te viss kārtībā. Tā. Pa šito būtu viss, jā? Jā. Labi. Labi, es tad ejam, ejam. Tev kaut jālūdzu? Jā, jā. Es gribētu painformēt, ka tas līdz galam būprīgs nav, nav saskiņots. Viņš ir atklāts mums, kur vēl tur nelielas piezīmes bija jautājums. Jautājums ir, kādas tās, tās pārvietojumās, jo, teiksim, kustāmās lietas nav jautājums. Tribīnas nopirks, uzlīdz, novim atradīs, jā, problēmiskam centram, bet par to pārģepakanās kabīni un to duktu, to vajadzētu jau tagad paredzēt. Jo tas nav daudz, faktiski viņi varētu iegrozīt, jo tā ir būvniecība. Protams. Un to vajadzētu uzreiz to izdarīt, jo tāpat tās tas laiks būdarbs ir uzsākt tikai tad, kad sāksies izteikti lietas periodu. Tagad tur neko nevar tur visus pagājis. Tā kā to vajag ļoti operatīvi pēc 2 lietas izdarīt, un tas būs arī. Tā, termiņš? Mēs šodien atdošu visus uzdevumus. Tas būs neinteresē. Ko jūs darīsiet pa ceļam bez rezultātu? Es domāju, ka to reāli var izdarīt mārā pa nedēļu. Tas ir izdarāms pa nedēļu. Jā, es trīnus tam datumu. Jā. Labi, tad... Trīstais. Pats septembrs. Šī gada. Šī. Aha, labi. Tekošu. Nā, līdzies nav? Nā, šī gada trīstais septembrs. Tā, nu labi. Jā, labi, tad pie, pie tajā pļavā, pie ugunsdzēsējiem, kas tur vēl būtu? Jā, mēs... Lūdzu? Pie pļavas tagad jau spēlējam, laukums strādā. Liels paldies vēlreiz, kad cilvēki ir. Jāstāv rindā, jācīnās jau,
neatmierināt to zvani. Ka nebija, tad bija labi. Jā, kad nebija, tad bija labi. Un lūgums šo laukumu sakarā no šeienes, tas ir Lukoilā, šeit ir tāda maz mājiņa, tad par zemes robežu, šeit līdz apgaismas stabām uzlikt 1,50 m žodziņu. Tas atrisinātu visu situāciju, nevajag tos laukumus iegrožot ar augstiem žogiem šeit tieši pie laukumiem, bet šeit jau bumbs tikai nevis lido pa gaisu, bet ripo un mierīgi šeit un arī tādējās arī. Jā, šeit uzliekot žogs mēs nodobiešojām tolet, kur šobrīd ir uzlikt, jā, un šeit žogs būtu tas, kas būtu nepieciešams. Un tikai tur? Jā. Uz otru pusi? Uz otru pusi. Var aiziet pakaļ bumbai. Nu, bet ja mēs liekam, mēs jau varam uzlikt tur viņu to žodziņu. Viņš jau varbūt pārvietojamies. Pārvietojamies nesanāks, bet es nedomāju, ka tur vajag. Es esmu cikai redzētu patiesībā. Nē, nu, ja jūs sakot, ka nevajag, nevajag. Labi, mēs jau prasam. Jā? Nē. Šeit vajag un tikai aiz... Lūdzu, ko apstādu, lai nebūs sveripuls. Kāpēc tik tālu līdz dzīvai? Sākot, nu šitas gabals, nē, nu aiz laukums skaidrs, bišķīt vēl, bet kāpēc tu rādās par dievu? Šeit? Jā, tālāk. Tāpēc, ka tieši šeit arī atklāšanas pasākumā mums divas reizes bērns skreit un zvaigžņu ielā. Šeit nebūs. Bet tā jau iznāk viņai ar ieloku jāiet. Es biju klāt, šitiem te iznāk, ka viņš kaut kā tā jāiet ar ielogu. Mēs domājam, no šīs būs cilvēki, kas nāk, būs tam žogam jāiet apkārt, lai... Nu, viņi jau uztaisīt mazliet pārraumu, un starpā ir jāaiziet bogiens kaut kāds. Ja var to izdarīt, būtu vēl labāk, mēs tā... Jā, jau taisni šitai vietā, jau tā jau lielā zvaigžņa ieva, tu jau no jūta, tur bērni, tur nav labi. Tāpēc es jautāju, vai nevajag tad... Baigas atsaugs 32 metri. Bet bumba aizgāja uz ielas, nu mēs bija klāt. Vienīgais, tas stūrs gan bija patiesībā gubuns jautāja, kāpēc līdz ielai, jo mēs tur uzlikām tagad speciāli tos, lai var redzēt tos attālumus. Te jau, protams, ir tā, ka tas sīkār faktiski ir tas īpaskais stūrs, kā aiziet. Un šitās te tas virziens. Māri, zin, kad viņa aizgāja? Tad, kad gremdē un ņem no rokas, un tad viņš aiziet tikai. Par to šo gremdē jau nekas tur neaiziet, jo viņa noslāpējas. Viņa pret smiltīm acitās tā bumba, viņa tā nelido. Bet, kad aizsargājas, tad gan var, tad gan tā lieta ir tā. Bet varbūt uzliekam, zini, tad tie žogi viņu tādi, radnu tādi, it kā varbūt uzliekam, respektīvi viņu jau rindienā spēlē, uzliekam viennozīmīgu kreitor žogu, un ja tas ir vajadzīgs, tad atgriežamies pie tā jautā. Varbūt paskatāmies, varbūt dzīvē domās tā nav. Ja vienkārši no ielas taisīt šok, viņš tāds un atkal tā. Viņš ir tāds publisks un atvērtas laukums, ir negribas baigi ar... Nu, viņi jau paši ir, viņš saka, ka pietiek ar tiek ar to malu. Nezinu, faktiski, kur jūs rādās. Paskatāmies, zin, kā tas jau mums ir neliekas. Bet to zvaigžņi jau domāja, ka šobrīd nevajag. Tur jau mašīnas vajag. Tur jau vajag mašīnas vajag. Tur jau vajag mašīnas vajag. Tur jau vajag mašīnas vajag. Vēl kas, tajā atiek kaut kādas sēdvietas. Tur ir soli. Ir pietiek ar to. Pietiekoši. Pietiek, jā. Un pārventā? Pārventā viss ir kārtībā. Tur ir kalniņš uz visām pusēm. Tur ir labi, jā. Tur ir skolas sporta zāle, mašīnas tur nekur nevarētu. Man ir tāds jautājums par nākotni. Paņem atpakaļ. Jā. Nu, tad te ir divi laukumi tagad, jā. Tā vieta, protams, atļauj. Es tur runāju ar tiem sacensību dalībniekiem. Viņi teica, ka viņiem, ka, protams, ir ļoti labi, ka ir vairāk tie laukumi sacensību vietā, jo tad vienkārši ātri ātrāk tiek izspēlēts. Mums tagad ir, mēs viņu staisījām ne jau sacensību vietām šos divus. Par divi tas tā treniņiem un tā. Jautājums ir tāds, Lūdmale gana tālu arī. Te vieta faktiski atļauj uztaisīt vēl kaut kāds. Vēl divus. Jā. Jautājums, cik no jūsu viedokļa tas būtu liederīgi? Jo tā nauda nav tāda, ko mēs nevaram izdarīt. Ja mēs turnīrus gribam rīkot kaut vai to pašu Latvijas čempionātu, tad... Latvijas čempionātu. Nē, nu, čempionātu mēs tā kā uz vedrību gribējām. Tur viss ir.
bet vienkārši arī treniņiem, ja, jo jūs sagat, ka cilvēki, tas jau ir klubu centra, uz Bedrīti jau treniņas, tur diez vai tas jābrauc. Nu, ņemot vērā šī brīža situāciju, vakardien bija jau vēsāks, bet iepriekšējo nedēļu un nedēļas nogalu es pats aizgāju piekdienas, sestdienu uzspēlēt un, un ir tā, ka nākošais un vēl gaida. Ja, un mammas, tēti, bērni visādos līmeņos. Nē, nu, ko, jūs jau dzirdējāt, ja tā kā nebija, tad nebija problēma, tagad ir, tad ir problēmas. Nu, ja tā, tas laukums tur tā vieta atļauj, un tad varbūt vēl nu, divus uztaisīt laukums nākošu, ka jau šogad. Basketbola laukuma ar turpinājumu varbūt? Nu, varbūt ir basketbola uztaisīt. Nu, vieta labi, piebraukt, dērti, visi, ko? Lai bumbo. Nu, jā, nē, nē, es jums saku. Un basketbola arī tādu, kā mēs uztaisījām tur. Varbūt divus laukums tur uzlikt brīvos. Tas pēdējais, ko mēs uztaisījām, nav būs. Jā, jā. Divus volejbola, divus basketbola. Mēs piedāvāsim saku citā. Un tad ir tas kaut kāds tenis, kā viņi tur saucas? Bič tenis uzlikt. Nu, ja bič tenis un šiem pašiem laukumiem nolaiž tīkla zemāk un viņš. Bet mēs jau dzirdam, ka viņi aizņemti. Nu? Nu, jā. Un tad būtu tāda vieta, kur pirmkārt viss, kas saistīts ar bič, nu lai viņi tur ir. Varbūt bič futbolu var uzlikt. Nu, nāk, ja tad aizņemies būs. Basketbols citur. Jā, Bedrītē jau tie laukumi būs pielāgot arī smilšu kanbolu. Tā kā jau tevis zvanīja, jo mēs esam divus laukumus ieplānoši tajā jomā. Arī tāds ir ieplānots olimpiskās. Tas arī ir tāds papildus, jā. Nu, ar mums kādi aktīvisti par šito tēmu ir? Nu, Pludmales ir. Ar par tiem tenisu to? Nav. 2014. Gadā Tenkarts Andris mēģināja parādīt Ventspilniekiem paraugdemonstrēšus bič tenisa interesi. Bija maz, jo tas ir grūti, daudz grūtāk nekā... Man teica, ka vieglāk nekā parastais tenis. Bet es saprotu, ka labi strādīšu lēbājā to nodarbojas Ventspilniekiem. Pagaidām interesi nebija, bet nu, dzīve mainās, protams, var atkal uzorganizēt tādu... Nu, man kā stāstīja, kur es runāju tiem rezultātiem. Kas tā lieta, tu zini, viņi teica, ka viņi saskata lielu nākotnē šitām virzienām. Jā. Jo Pludmales jau būs arī, viņš jau jauns sportovējs, tas jau nav. Un paties kā viņš attīstās. Nu, skatāmies divus laukumus šeit. Nē, nu, varbūt ne jau tagad tā ekspromptā jau pareizs. Bet varbūt vienkārši pareizs sagatavot, jā? Un par papildināt, varbūt ne tikai volejbolu, bet arī citus tur to saka. Jo tā vieta tur ir, un tā varētu tur viss novietot. Tad varbūt jāpaskatās kāda stāvlieta vajadzība. Arī basketbols. Man būtu iedzīvotāji aptaujumi, cik to kaut būtu basketbolu, volejbolu. Tu visvērtīgākais ir redz, ka tie, kas ir organizējušies tajā klubos, tas ir viss tāds. Nu, protams, iedzīvotāji ir mērķlāk. Jā. Nu, labi, sporta pārvalde, tad tu varētu organizēt, jā? Jā. Jā, mēs esam. Nu, kāds termiņš būtu būt? Mēnešu, trīs. Jā, tā mēs neko neizdarīsim. Nā, mēnešu, nu, tā, oktobrs, novembrs, budžeta, nu, oktobrs, novembrs, novembrs, beigam, nē, no oktobrs, pa mēnesi, tā, nē. Pa mēnesi, jā, tiek galvā. Man jau viņa viena tikai. Mums budžetā jālaik, mums budžets jāstāk. Jā, bet man jau viņa viena. Viss kārtībā. Jūs divi tā esam divi. Jā. O, tad līdz oktobrs, beigas. Jā. Der, kolēģi, jau tā mēs atbīdzīsimies, jā. Bet varbūt tad vajag arī padomāt par to ģentlānu, Māri, tam visam šo. Nu, tu jau Māri vajag, tad jāsaka. Tad ir jāsāk skatīt. Svarīgi, ko mēs gribam, par to mēs arī sākam liku. Pirmais ir jūsu jautājums, un tad Māris prasnīsies ģentlānu, kāds varētu sakt. Nē, nav. Es jau veicu. Labi. Viss, jā. Paldies. Beidzam. Kas tāds, jā? Viņš ir esošs asfaltus. Ha? Viņš ir esošs asfaltus.